Un Blūms mums aizliedz saņemt vispār atalgojumu. Visu laiku menveids nedrīkst. Jānis Blūms ir tas, kas nedrīkstēs. Jā, alga, nu viņam mīļākais teiciens bija alga. Alga novērš no mērķa, nekā bija Rainim precīzi. Bet alga novērš nos no mērķa, jā. Jā, alga novērš no. Par ko tad jūs ēdāt? Lūk, labs, ļoti labs jautājums. Nu neko, mēs strādājām gāzē par atslēdziniekiem, mācījāmies paralēli vakar skolās mūziku. Un es jau biju pirmais, kas sacēlās pret šādu sistēmu, pēc 10 gadu jubilējas es paziņoju, ka viss, mēs ejos profesionāļiem. Bet 10 gadus tu uzstājies bez honorāra? Nu, pārsvarā, jā. Mēs saņēmām kaut kādās korporatīvās balītēs, tur mēs atkal krājām naudu jaunai aparatūrai, jaunām lietām, un, bet mēnesis kā tāds nesaņēma. Tajā brīdī tik maz maksāja, ka tas to īpaši nejūtu.